atrasts un sodīts. Policijai izdevies sadzīt pēdas un valsts vides dienests jau piespriedis administratīvo sodu apvidus autovadītājam, kurš rudenī bravūrīgi vizinājās pa vakarbuļu pludmali un dabas parka piejūra teritoriju. Kāpu izbraukāšanu 16. Oktobra pēcpusdienā sašutušie acu liecinieki fiksēja fotogrāfijās. Pludmalē, kāpās un dabas liegumā iebraukt ir stingri aizliegts. To atgādina arī izliktās zīmes un atpūtnieki tās respektē. Taču šīs auto, triecot pa gaisu šļakatas un smiltis, braukāja pa krastaizsarg joslu. Auto numurzīme liecināja, ka tas reģistrēts Andorā, taču mūsu skatītāji pazina sudarbotā Range Rover stūrētāju un policijai atlika vien pārbaudīt ziņas. Kāpu izbraukātājs ir kāds Latvijas uzņēmējs, kas darbojas kafejnīcu un viesnīcu biznesā. Policija uzrakstīja administratīvā pārkāpuma protokolu un valsts vides dienests noteica maksimālo 100 latu naudas sodu, ko var piemērot par šādu pārkāpumu, ja tas izdarīts pirmo reizi. Vīrietis ar sodu nebija mierā un to pārsūdzēja. Tomēr vides dienests, izskatot sūdzību, piespriestos 100 latus atzina par pamatotiem.